Sveiki, mēs esam TV Kaste, un šodien mēs uzdosim stūbus jautājumus visiem, ko mēs satiksim skolā. Dodamies. Sveiks. Es redzēju, ka tu tikko padzēries ūdeni, kā viņš garšoja. Ļoti garšīgi. Ļoti garšīgi? Mhm. Okay, paldies, Lās. Kāpēc cilvēki domā, ka rokas vicināšana izmainīs bowlinga bumbas ripošanas virzienu? Gravitācija ietekmē. Vēju? Es nezinu. Kurš roka balss kinoteātrī ir tavējais? Kreisais. Kādēļ? Skrails. Kādēļ? Ģenētiski. Kādēļ? Smiklis. Sveiks. Sveiks. Kā tavuprāt garšo ūdens? Varš. Iespējams, bet nu ilgaicīgi, tikai tu viņu patur mutē, viņš maina garšu? Nē. Tiešām? Jā. Bet arī, ja piemēram, ūdenī ir tā kā kaut kas pievienos klāt? Nu, tur ir jāpadomā. Mēs tagad iesam iekšā bibliotēkā, tāpēc esam ļoti klusu. Sveiki. Sveiki. Jāčukst. Vinnībūga izteiktās morālās vērtības atbilst šīs skolas griezta augstumam. Protams. Vai tiešām? Jā. Vai jūs esat lasījuši Vinnībūgu? Vērtībā. Un skatījušies filmas? Nē. Vai jūs joprojām sekojat jaunajām ziņām pa Vinnībūgu? Jā. Tiešām? Īpaši atziņā. Ļoti labi. Jā. Jā, gan. Sveiks. Skrienot, redzot, sanāk būt vilcienam izdevīgāk vai lētāk? Ko? Nu, skrienot, redzot, sanāk būt vilcienam izdevīgāk vai lētāk? Es domāju, izdevīgāk. Ok, kāds tā pamatojums? Skrīs. Vienkārši ko pastāst? Tāpēc, ka tu redzi vilcienu. Jā, tā ir pareizā atbilde. Yes. Tu ļoti labi atbildēji. Nav par ko. Jā, gan. Sveiki, Maija, mēs esam satikuši skolēnu prezidenti. Bija jautājums, vai cilvēka ķermenim liekas, ka visi kartupeļi ir biezputra? Gan jau, ka jā. Vai tev tā liekas? Jā. Automātisks jautājums jums. Kāda ir kvadrātsakta no manas semestra vidējās, ja es no rīta ēdu banānu? Ļoti interesants jautājums. Droši vien nevarēšu atbildēt. Kādēļ? Tāpēc, ka droši vien, kad banānam no brokstīm nav īpaši liela saistības ar kvadrātsaknēm, diemžēl. Es apēdu divas banānas. Tad kvadrātsakne būs iracionāls skaitlis. Paldies. Par jums uzdot jautājumu? Nē. Kāpēc aktieru miedarbībā rodas pretējās potenciālās enerģijas daudzums dalīts ar divi? Kā lai es to varu zināt? Aktieru kā bija? Miedarbības rezultātā. Rodas? Pretējās potenciālās enerģijas daudzums dalīts ar divi. Tāpēc, ka nepieciešams viss šis kopā, lai varētu tikt tālāk. Kāpēc pārdevēji preiļos uz asfalta cukurveti lej vai klāj? Kāpēc pārdevēji preiļos uz asfalta cukurveti lej vai klāj? Tas tie preiļi? Pāķi? Ja tu varētu lidot, tu lidot uz augšu vai uz leju? Uz augšu. Kāpēc uz augšu? Tur siltāk. Nebūtu bail? Adrenalīns. Un ja tu krist? Bailes. Ko tu darītu, ja tev būtu bailes? Kam tu zvanītu? Mamai. Un ja viņa neceltu? Mamai. Un ja viņa neceltu? Kristu. Sveiks, Reini. Sveiks. Man tev ir jautājums. Jā. Kāpēc dvieļi paliek netīri, ja tos vienmēr izmanto pēc mazgāšanās, nu, kad mēs esam tīri? Kā tā ņemt? Nu, bet tā padziļinātāk pastāst. Labāk neiedziļināšos. Tiešām? Es nezinu, ko teikt. Nu, pastāsti kaut ko, kāpēc viņi tā paliek.
kārtīgi nenomazgājis. Varbūt. Šīs būs TV, kas te? Vai personīgajos arhīvos kaut kādos? Nu šo sūtīsim uz policijas iecirkni. Ne jau nopien. Jā, gan. Tas priekš vientuļiem vakariem. Nav smieklīgi. Nejokojies par tādām lietām. Labi. Vai vārnīcas paskaidro vārdu vārnīca? Nu, gan jau. Pieņem, jā. Kāpēc? Nu kā, vārds vārdā. Sarunājies ar vārnīcu kopā, visu aiziet un tā viņi tur paskaidroja. Tu sarunājies ar vārnīcu? Nu, ir tāds reizes, jā, ka paliek tā vientuļa, tad jāparunā vārnīcu. Kas tev liek justies mazāk vientuļa? Vārnīca. Cik tev mājās ir vārnīcas? Nu, kādas 170 ir. Ko tu darītu, ja tev būtu 169? Tā es noteikti aiziet nopirkt to vēl vienu. To vienu? Tieši to vienu. Kuras valodas vārnīca tā būtu? Nu, kāda Āfrikas. Āfrikas valodas. Tu vari nosaukt Āfrikas valodu. Nu, tas ir nākamais temats. Kas notiek, kad aizsargājums dzīvnieks ēd aizsargājuma augu? Dubulta aizsardzība. Sveiks, Tāms, man jums ir jautājums. Kurā brīdī daļēji apmācies laiks pārvērš par daļēji skaidru laiku? Viņš jau nekad nav. Ja viņš ir daļēji skaidrs, es nekad viņš ir daļēji apmācies arī. Jā, īstenībā es nebūtu tā iedomājums.